Mums ir sava priedītes grāmata un esam lepni par to. Grāmatas atklāšanas svētkos teica Madonas pirmskolas izglītības iestādes priedīte bērni, vecāki un skolotāji, kuru radošā kopdarbā tapusi īpaša pasaku grāmata. Ar vecākiem mēs rakstījām pasaku un pēc tam mēs spēlējām vecākiem teātri un bija jau forši. Mēs izdomājām pasaku un tad arī mēs uzrakstījām datorā to pasaku un arī zīmējumus pilkām klāt un tad izdrukājām to lapu. Tas bija tik forši un patika. Grāmata apkopotas 15 pasakas, to ilustrācijas tapušas sadarbībā ar Jāņa Simsona Madonas mākslas skolas skolēniem, tostarp priedītas absolventiem. Sākums bija grūts, jo neticēju šai idejai. Varbūt vienīgās, kas ticējām, bija es un Gita, ka vajag. Un tās pasakas nenāca tik viegli, kā gribētos, bet reizē, kad jau radās arvien vairāk un arvien vairāk, sapratām, tomēr ir no kā izvēlēties, un skolotājs pašas nāca ar savu iniciatīvu. Jau, kad radās klāt zīmējumi un mākslas skolu, devu savu radošo pienesumu, tad jau sapratām, būs grāmata, būs, viss izdosies. Arī tipogrāfijā bija lieliska maketētāja, kas teica, vajag, un ļoti operatīvi visu izdarīja. Nu, tad jau tiešām, nākamreiz mēs noteikti zināsim, kā vajag darīt, vēl labāk un varbūt vieglāk. Būtiski, ka grāmatas pirmsākumi meklējam idejā par grupu grāmatu izveidi, kas visus aizrāva tik ļoti, ka liela daļa stāstu tika pārveidoti teātra uzvedumos un piedzīvoja pirmizrādes pirmskolas ģimeņu dienā. Taču pati pamatdoma radusies vadītājai Gitai, jo pirms vairākiem gadiem strādājot ar bērniem kā logopēdei. Es secināju, ka bērniem ar šiem te zīmējumiem ir vieglāk apgūt sev vajadzīgās lietas. Un viņiem ir interese, viņiem ir gribēšana to darīt, un tad es atcerēju mazus stāstiņus, mazus dzejolīšus, un tā mēs mācījāmies. Un nu, viņi faktiski ir 5 gadus izauklēt un ir šodien lieliska diena. Lai arī grāmata, kas 6000 eksemplāros izdot ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Latvijas valsts meža atbalstu sākotnēji radīta kā dāvana un lasīt prieka veicinātājs bērniem tepat Madonas pusē, jau šobrīd radījusi neviltotu interesi no vecākiem un pedagogiem visā Latvijā.